Cilmes šūnu terapija un rehabilitācija ir nesusi rezultātus. Tādas ir jaunākās ziņas par mazās Antes veselību. Meitene piedzima vesela, bet mammas vardarbības dēļ ir sakropļota uz mūžu. Antes stāsts aizkustināja daudzus un iedzīvotājs aziedoja līdzekļus cilmes šūnu terapijai. Mazās Antes liktenim līdzi sako kolēģa Aikīns. Anci ar audžu mammu un māsu satiekam Rīgā rehabilitācijas centrā Poga. Šeit viņi ierodas uz pērļu vannām un fizioterapijas nodarbībām. Es sēžu blakus un skatos, man liekas, ka tas nav mans bērns, kurš spēja ar roku apzināti viņu pacelt un noraut kādu mantiņu vai aizsniegt un pakustināt roku pēc lūguma. Tāpat noslēgusies cilmes šūnu terapija Polijā. Tā līdzekļus saziedoja daudzi cilvēki, kas nespēja palikt vienaldzīgi, dzirdot Antes stāstu. Dzīves pirmajos mēnešos meitenīte smagi sita pašas māte. Lūzumi rokās, galvaskausa pamatnē, asins izplūdumi. Tādēļ Ance visu mūžu būs ar īpašām vajadzībām. Māti notiesāja. Meitenītes aprūpi uzņēmās Ivitas kuplā ģimene, kurā aug 4 bērni un 3 audžu bērni. Te visi Anci uztver kā savu māsiņu. Ants ir sākus kārtīgi gulēt, un meitenītei vairs nav smagās epilepsijas lēkmes. Tām faktiski no tām aiet tiešām nav bijusi neviena epilepsijas lēkme. Viņa beidzot ir sākusi gulēt naktis. Normālas naktis no 10:00 līdz 11:00 līdz rīta 7:00, kas man ir vienkārši sasniegums. Martā Ancei palika 3 gadi, un nu viņa ir izstiepusies un pieņēmusies svarā. Ances mamma ne par ko nesūdzas, iet un dara. Saziedotie līdzekļi cilmes šūnu terapijai pietika, un Ance tikus arī pie jauniem ratiem. Tas lielākais jau laikam degviela un braukāšana, jo Alūksne Rīga ir diezgan tālu, un visa šī te braukāšana arī visi speciālisti mums ir Rīgā. Krevicu ģimenē šī vasara būs notikumiem bagāta. Bērni pirmo reizi piedalīsies dziesmu un deju svētkos. Spēj tik gādāt tērpus un riktēt visus braucienam uz Rīgu. Mājās paliks paši jaunākie. Tāda pa īstam latvietības apzināšanās, jo, manuprāt, latviešu tautas deja un dziesmas un tautas tērps, tas ir tāda pa īstam latviešu sajūta. Nu, mums viņa ģimenē visiem ir... Nu, tāda iekšā. Mēs pat uz Poliju braucām Ancei sašavām speciālu kostīmiņu ar latviešu rakstiem tādiem, jo gribējās aizbraukt tomēr kaut ārzemēs, bet ar to savu sajūtu. Aikīns, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.